tur Barišs Altintops. Pārgājis no Anglijas 6. pēc ranga līgas, skaitīja to hierarhiju no komandas Braintree. Tā, tagad standarta situācija kārtējo reizi. Petru Marešu redzam iespēlēt solo Kodžīgā un atver vārtu. Uzcēti ir atcelti līgsmo Lārnas komandas fani. Rezultāts ir 0-0. Man deja vu sajūta pēc spēles pret RFS un Linfield, kad mājas mēs nonācām zaudētājos 0-2 un redzam, cik maza tā robeža un izrādās pa aizmugures Taukus. Šķīstvārds arī nospēlē šeit Dallas Lūvē pie Īkavniekas sitiens un atkal Fergusons. Atkal viņš glāb. Trešais seivs Jānis noķēra mazlietiņa vārdsargu tādā kā atslābušā situācijā. Likās, ka var kaut ko vairāk izveidot. Tagad izmels Demodē. Vēl viens sitiens būs bloķēts, kas par pārsvaru Paničs. Ātrāk jātīsta šo uzbrukumu pretinieks. Mazliet zaudējis līdzsvaru, sāk grīļoties. Vēl viena piespēle no Jāņša Ģigo! Un tagad arī mēs izbaudam atkārtojumā šo vārtu kūmu, kas ir ieskaitīts. Raugamies vēlreiz iespēlē un vienā pieskārienā no brīvas zonas no aptuveni 12 metriem Higurs triec bumbu vārtos. Jā, mums tomēr nav klasiskais savaļnieks un kreisajā pusē Maršs ar Emersonu. Tas ir tas trumpis, kas mums ir jāizmanto vairāk. Uzvaram gaisā! Ir Žiga Lipuš. Tas ir jāatzīmē, jo balodiskā labās malas aizsargs, kad ir savaļnieks, tad centimetru nav tik daudz. Un tagad tūplānā redzam, manuprāt, paveicās arī, jo Stefans Paničs, es te runāju par uzvarēto gaisu, bet vai tik viņš ar plecu nenospēlē nejauši nevis ar galvu, bet bumba atlēc tieši pie... Sasprektu pauze, un vai tiešām Jānis Ikavnieks vai Mārešs? Ikavnieks ieskrien, nē, Paničs sit un iesīt Paničs! Kārtojumā pārkāpums, komandas kapteinis iegāž un paskrien Mārešs, paskrien Ikavnieks, Mārešs neizkustās un ar labo kāju Stefans Paničs, negluži devītiekā, bet stūrī un neglēb šoreiz Rons.